Augsti godātais Gausa kungs, godātie klātesošie, dāmas un kungi. Augusts Latvijai, Igaunijai un Lietuvai ir brīvības un mūsu īpašās Baltijas likteņkopības mēnesis. Pirms 30 gadiem cilvēku ķēde no Tallinas sauri Rīgai līdz Viļņai kopā visai pasaulē atgādināja par Baltijas brīvības alkām. Igaunijā, Latvijā, Lietuvā un visur pasaulē teju katrs baltietis tolaik sirdī un domās bija Baltijas ceļā. Par savu un tuvinieku brīvību, par visu triju Baltijas valstu neatkarību. Vajadzēja tikai divus gadus, lai sapnis kļūtu par īstenību. Tieši šodien mēs Latvijā svinām neatkarības atjaunošanas de facto uz valstiskās nepārtrauktības un mūsu satversmes pamata. Kopā ar mums brīvību un neatkarību atguva arī kopīgā likteņa biedri Igaunijā un Lietuvā. Svētku dāvanas parasti iedvesmo un mudina sapņot tālu. Paldies Air Baltic par skaisto un radošo ideju trīs jaunās lidmašīnas ietērpt Latvijas, Igaunijas un Lietuvas karogu krāsās, mūsu tautu nacionālajās krāsās. Es zinu, ka katram Latvijas, Igaunijas un Lietuvas pilsonim nozīmē sava karoga krāsas, un tas nozīmē ļoti daudz. Esmu pārliecināts, ka šīs lidmašīnas jau ir iemīļotas katrā valstī, un mēs varam gaidīt daudz attēlu sociālajos tīklos ar katru no tām publicētām ar lepnumu par savu karogu un savu valsti. Air Baltic visai pasaulē ļoti īpašā veidā atgādina par mūsu karogu krāsām. Visās lidostās, kuras sasniegs šīs lidmašīnas, to krāsojums būs iespēja stāstam par mūsu valstīm, par mūsu nācijām, par mūsu tik īpašo likteņkopību. Mūsdienās neviena valsts nav maza, jo tai pieder gaisa telpa un ir iespēja sasniegt daudzus galapunktus Eiropā un pasaulē. Pat labāk viena lidmašīna to dara. Air Baltic palīdz doties pasaulē un atgriezties mājās. Air Baltic ļauj pasaulē ciemoties pie mums Baltijā, Latvijā, Igaunijā un Lietuvā un iegūt jaunus draugus. Lai Air Baltic dot daudz labu iespēju mums visiem Latvijā, Igaunijā un Lietuvā izmantot mūsu atgūto brīvību un atvērtību pasaulē. Lai daudz skaistu un iedvesmojošu lidojumu mums visiem kopā. Paldies!